Arī šomēnes notika kārtējā preses konference pie Rēzeknes pilsētas domes priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča. Priekšsēdētājs sāka tikšanos ar žurnālistiem ar sarunu par starptautisko īsfilmu kinofestivālu Open Place, kas šogad svin savu 5. Jubileju. Galvenais pārsteigums, manuprāt, nevis pārsteigums, bet notikums ir pirmā izrade mūsu filmam vienreiz Rēzekne, kuru tapšanā piedalījies gan mūsu vietējā aktieri, gan Latvijas aktieri, gan arī mākslinieki no Krievijas. Rezultāts filmai esot labs. Kopumā kinofestivālā piedalījās 25 īsfilmas, lai gan pieteikumu skaits šogad ir bijis pārsteidzoši liels. Festivālam kopumā iesūtītas 411 filmas. Festivāls palīdz gan popularizēt pilsētu, gan arī veicina uzņēmēju darbību, jo festivāla laikā pilsēta ir pilna ar starptautiskiem un vietējiem āroga viesiem. Nākamais tikšanās jautājums bija saistīts ar pilsētas domes aizņēmumiem projektu realizācijai. Ļoti bieži mēs dzirdam kritiku uz to, ka pārāk daudz mēs ņemam naudas projektu realizēšanai. Kā nāksies Rezeknes iedzīvotājiem atmaksāt milzīgas summas un kaut kāda veida tas skars tiešām ģimenes budžetus. Viss, kas tiek prasīts no iedzīvotāja, likuma paklausīga maksāt nodokļus. Ja? Neatkarīgi no tā, kādu politiku finansiālu izvēlas pašvaldība, parastam iedzīvotājiem nāksies maksāt tos pašus nodokļus. Ieguldījumi no pilsētas puses noteikot tikai tādos gadījumos, kad ir aprēķināts, ka pēc ieguldījuma pašvaldības budžets saņems vairāk naudas, vai arī ieguldījums saistās ar pilsētnieku dzīves kvalitātes un ērtības uzlabošanu, kā tas ir situācija ar pensionāru dienas centra pārcelšanu no Vipingas uz Zemnieku ielu 16, kas atrodas tuvāk pilsētas centram un blakus pilsētas poliklīnikai. Vēl viens tāds liels diezgan objekts, ko mēs plānojam pabeigt un tiešām priekš tā ir nepieciešams kredīts. Olimpiskais centrs. Ja. Tur mūsu kredīta saistības var sasniegt par 9 miljonus uz doto brīdi. Olimpiskajam centram pēc izstrādātā plāna būtu jāpiesaista gan profesionālas sporta komandas, gan citi apmeklētāji, kas nodrošinātu uzņēmumu spēju pelnīt. Šogad pilsētas parāds saistības sasniegs 39,3 miljonus eiro, tomēr šī summa samazinoties. 2013. Gadā parāds sastādīs 44 miljonus eiro. Ieguldījumi paredzēti arī skolu telpu atjaunošanai, par ko arī bija nākamais tikšanās jautājums. Tajā projektā, kas saucas Nacionālās nozīmes izglītības centra attīstība Rēzeknes pilsēta izveidot un modernizēt vispārējās vidējās izglītības mācību vide kvalitatīvi un mūsdienīgā izglītības ieguvei. Mums arī vēl ir viens projekts, atdrišanas alē 92, ekas pārveidošanu, restaurāciju un pārbūvi par dienesta viesnīcu. Tiks veikta rekonstrukcija gan Rēzeknes valsts pirmajā ģimnāzijā, gan Rēzeknes otrajā vidusskolā. Tehniskie projekti tiks izstrādāti septembra laikā un iesniegti attiecīgajās ministrijās.